Re, viss ēters ir te! Nu jau vairākas dienas uz Latvijas-Baltkrievijas robežas no abām pusēm izveidojusies neierasti gara rinda. Muitā prognozēja, ka situācija uzlabosies nākamo 5 dienu laikā, jo galvenā problēma vakar atrisināta. Muitnieks bija pievīlusi elektroniskā muitas datu apstrādes sistēma. Kravas auto šoferiem Latvijas pusē dīkstāvē nācies gaidīt vismaz diennakti, taču Baltkrievijas pusē tālbraucēji bezdarbībā pavadījuši pat vairāk nekā 4-5 dienas. Gaidu šodien apmēram no 5 rītā. Sākumā, kad atbraucu, rinda bija nepilnus 3 km gara, līdz robežai tagad jau mazāk nekā 2 km. Es braucu tagad uz Ukrainu, un no Ukrainas braucot atpakaļ braukšu šeit. Vat puiši šodien pārgāja uzkrauts, viņš 5 dienas nostāvēja tajpus. Trūkst jau šito te muitnieku mūsu pusē, es domāju. Priekš kam vajadzēja celt un būvēt, ja trūkst muitnieku. Baltkrievi ātri strādā, latvieši vēl ātrāk, bet kāpēc mēs te stāvam, neviens nav sapratis. Muitnieki jau pieraduši, ka rindas veidojas pie Latvijas-Krievijas robežu punktiem, bet šoreiz ir citādāk. Šis gads sākās ar gluži pretējo, mēs konstatējam, nozīmīgas rindas, arī iebraucot Latvijā no Baltkrievijas republikas. Vēsturiski tā ir lielākā rinda, ko mēs esam paši piedzīvojuši, tad iebraucot Latvijā caur Silnes MKP, uz šo brīdi ir vairāk par 900 automašīnām. Iemesli tam ir vairāki. Viens no tiem arī tālbraucēju minētais darba roku trūkums. Muitā skaidro darbinieki slimo. Tomēr tas nav galvenais sastrēguma iemesls. Lielākais faktors, kas ietekmē šo rindu veidošanos, ir muitas informatīvo sistēmu nepieejamība vairākas dienas. Tad EMDAS muitas sistēma nestrādāja, un muitas dienas tam nācās atgriezties pie noformēšanas no tā saucuma atkāpšanas režīmā, ja papīra formātā. Nu, tā kā tas tika darīts 2000. Gadu sākumā. Vakar elektroniskās sistēmas darbība atjaunota, un muitā prognozē, ka situācija uzlabosies tuvāko 5 dienu laikā. Vienlaikus novērots, ka šobrīd aizvien vairāk kravas auto Baltkrievijas robežu izvēles šķērsot tieši no Latvijas, nevis piemēram Lietuvas vai Polijas. Rupji skaitot aptuveni 40% pieaugums ir. Respektīvi arī transporta līdzekļi, kuri agrāk nekad nebija šeit. Tas tāpēc, ka Baltkrievija savos muitas punktos no Lietuvas un Polijas puses nomainījusi tehnoloģijas. Tā kā punktos blakus Latvijas robežai tas vēl nav izdarīts, kravas auto robeža izdevīgāk šķērsot šeit. Dinija Jemeļanova, Tenis Bikovskis, Vidzemes televīzija.